Novādu apvienošana sekmējusi ūdens saimniecības tarifu vienādošanu, taču rezultātā daļai iedzīvotāji tie ir pieauguši. Tā Jelgavas novada Ozolnieku iedzīvotājiem sadārdzinājums ir divkārt lielāks, tāpēc viņi vērsušies visās iespējamās iestādēs, lai panāktu citus lēmumus. Atbildīgie gan skaidro, ka šāda tarifu vienādošana ir pamatota. Un turpina Diāna Ābotiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Vairāk kā 400 Ozolnieku iedzīvotāji savākuši parakstus Mana balss LV un parakstījuši arī kolektīvo iesniegumu, to iesniedzot Jelgavas novada domē, iebilstot pret jaunajiem ūdens saimniecības pakalpojumu tarifiem. Man tas iznāk kaut kad 35,40 € uzreiz rēķinā klāt mēnesī. Mēs gribam panākt godīgu, ja, godīgu šo tarifu paaugstināšanu, ja, godīgus aprēķinus. Ja mēs skatāmies uz Ozolnieku, tad Ozolnieku tarifs bija 0,81 un tiek pacelts uz 1,62 €. Jelgavas novadā bija ūdenim 1,67 €, tiek samazināts uz 1,62 €. Tas jau liecina, ka vienas teritorijas iedzīvotāji sāk sekt citas teritorijas iedzīvotāju izdevumus. Iedzīvotāji vērsušies vairākās instancēs, tajā skaitā arī Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijā. Tur min, ka komersantam ir tiesības piemērot gan vienotu, gan atšķirīgu tarifu. Ozolnieku gadījumā regulators atzīmē arī, ka tur tarifi nav mainīti kopš 2015. Gada. Regulators tarifu vērtēšanas procesā ir saņēmis arī Jelgavas novada pašvaldības viedokli, ka viņi atbalsta vienādu tarifu piemērošanu. Un arī vēlos vērst arī uzmanību, ka absolūti lielākā daļa regulēta ūdens saimniecības pakalpojumu sniedzēju piemēro vienādus tarifus visā darbības teritorijā. Tikmēr komersants skaidro, ka jaunie tarifi pielāgoti šī brīža izdevumiem. Regulators jau iepriekš ir Ozolnieku ASDO informējis, ka ūdens saimniecība notiek pakalpojums, neši notiek ar zaudējumiem, un ir vērsts uzmanības to, ka pakalpojumi būtu jāaktualizē. Šis arī nesot vienīgais novads, kurā notiek komunālo uzņēmumu apvienošanās reģionālās reformas dēļ. Uz šo te vienoto tarifu iet gan Valmiera, gan Limbaži, gan Ventspils. Tātad tendence, ka pēc novadu apvienošanās vai pēc novadu teritoriju paplašināšanās komunālie uzņēmumi iet to ceļu, kas ir vienots tarifs visiem patērētājiem, visdrīzāk ir loģisks, korekts un pareizs. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā skaidro, ka jautājumi par ūdens saimniecības tarifiem skatāmi pašvaldības autonomās kompetences ietvaros un varam nav pāraudzības pār tarifu noteikšanu. Līdz ar to Ozolnieku iedzīvotājiem visticamāk nāksies samierināties ar ūdens tarifu kāpumu. Diāna Ābotiņa, Igors Paļažājevs, Zemgales reģionālā televīzija.